filmā. Nē, es varu dzirdēt, viņš pats nevēl. Bet ja to mikrofonu atsevišķi pieslēdz, nu var atsevišķi. Tas ir atsevišķi, jo brādās. Atsevišķi, jo brādās. Man nepatīk, ka viņš to fokusu strādā. Tas ir maksā. Vai tā ir jēs? Es jau varu akartēt, jā. Visi gaida, ka man vēl ģeps korsi. Jā, ba ne? Ļi nenofilmē. Jā, es tā pofilmē. Mazliet. Kaut ko vajag te. Es domāju, bilēks trīm statīm. Nu tā. Tas būs sosas mans. No, labāk ir fotoaparāts pasaulē. Protams. Visu redzē. Es gribu redzēt. Es neesmu tik smuks. Es viņu gadu vakar trīs. Kam tas notiek? Tā. Lampas vēl kāds vajag uzlikt. Es varu šīs no lampas salikt. Ko? Kas? Tā ir Krišķāņa. Tā nav manē. Nu, tā ir, kā no Bovenas pārēt uz profoto. Tad laikam spridzām jaunās. Kāds jaunās? Tās mums uzlikts uzsulies. Jā, tās ir atceras Bovenas. Uzlikšu. Uzlikšu arī. Mozēja augšā tur pie tiem zaļiem un tādas pašās. Tas būtu uzskatu cigārējus, lai karstāks būtu. Bet vajadzēt daudz, bet pirmo gadu tev aizpagājuši dabā. Pieliku pie traukiem, jā? Nē, nē, es vienkārši ļodiņas meklēju. Viņi no rīta iemācījās sakrāmēt, ies visu dienu krāmē. Viņi kaut ko dzērbē samāks klāt? No rīta inda krāmē. Vai kam viņi cēnīgi dzēruši? Nu, bet ko, ūdens krāmē? Visi jūs atradis? Atradis, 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 Saprotu, ka tu meitenēm garlaicīt, viņi saka uz to kājas nocēt, kas sieviņa atpūtēs. Augšu, augšu, augšu. Šitas. Tikai kurps tā, lai es viņus redzu. Bo, labi. Baņķiki ir smuki. Un kā to cepuri, kā varbūt viņi vajag uz otru pusi un pagatavot, ne? Varbūt vajag uz šito pusi kā pirms. Jā, labi.
Šitā pašā. Tikai nevajadz pa daudz uz aizmu. Nu, sēd stāvis tas. Smukus pirksts. Smukus pirksts uz tevis. Lai pa durē atstāt, ko daudz ir. Cepot pa daudz ir. Mēģi, tā ir ko zirgt. Cepot pa daudz ir uz augšu. Tā, pamaina rokas. Tur varētu uztaisīt kā, tur austrumu. Uzliek pie viņa studiju. Viņš nav. Alējā viņš arī nav. Jo principā... Ko nozīmē, kad lampi sarkana paliek un pukš uztaisīt? Porši! Šajā tenu. Labāk, tā labāk paliek. Nu, kur zipsums? Nav. Viss. Ā, viņa numaļnie. Jautājām, ne viņu, tad mēs gājām. Bet Elizabete var vēl kaut kur. Viņu nozaga un aizadzīt, tad būs ir piesīts vispār. Jā. Tā, šis nav kuriņš, šis vīrs. Man nevajag, ko laisīsim šitām, te? Jā, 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 tas ir. Tieši kaut kur no šajienas. Nu, viņi tur tā skaisti kā problēmē. Nu, laik pamēģināt. Jā, kaut kas, nu, laik pamēģināt. Kaut kur no šajienas. Un tad cik tās gaismas tad jās? Kas tad tas objektīvs tur pareizi sakruķīts viss? Tā, te ir servis. Var mēģināt mazāk, man liek. Nu, labi, jā. Nu, jā, pamēģinām, tad šito simtnieku noteikti, jā. Šito arī kaut kā. Nu, jā, mēģinām, tad jāpagrozīt. Šitiem objektiem, tad vai nu šito vajadzēs pagrozīt lielāku, jā, jeb to. Nu, kas jāskatās, kā es pamēģinu vispirms droši. Jūs varētu neskatīties tieši objektu? Jā. Tā, es redzu... Ir labi, pat histogramma nav vienlaicīgi. Tad īsti nevar saprast. Man vienlaicīgi nav, jā, tad viņi jau... Nu, labi, nu tad uz izjūtā. Var sakot daudz par daudz. Šitā tas nav. Jā,
Man te neko negrūzīt, man ejot. Es domāju, ka nē. Gan labi. Tad, kad jūs varat, mums vajag Elīnu. Tu esi Elīna. Kas ir Elīna? Nē, Elizabeti, piedod. Nē, tagad mēs viņam. Nu, tikko mēs sākām, nu jūs vēl neesiet. Mazāk viņš tevi. Es ņemšu vairāk to. Ah, nu, piekārt, jā. Tad ir jau parasti. Nu, kas tagad? Ah, nu, ir gaišāks. Jā, nu, nu. Kas man nepatīk? Kas man nepatīk, kur šitā vieta būs jāgriež nost, bet tas šausmīgi. Elfons pārā. Izgriezīs ārā, iemācīšu Photoshop, kā nospiešu to tā viņš ir tā. Ko jūs modelējies arī? Trabijās? Tik bēdī. Nu, viņa ir labi. Tā varētu. Varbūt kā esmu atcerties tā ir galva, tā esmu sagās galva. Ne tā, bet es to zupu tā līdenāk. Kolēģi, noteikums tas pats. Gaidām pīkstiem. Kamēr nav pīkstiens no zirspultas, nav vērts bildēt. Pīp! Pīp! Jā. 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 Nu, tu vēl, pāpa, mūpā, skatīju. Visu strādā aizņemot tevi. Tu dekarē un saka. Tas lielākais fotoaparāts.